Re, viss ēters ir te! Šobrīd skaņas pārbaude Gunta. Labrīt! Gunta, labrīt! Aha. Labrīt! Ja jums ir radušies jautājums, skatītāji, kas ir Gunta, tad mēs varam īsi vēlreiz izstāstīt. Gunta Gaidamāviča ir režisori jaunai dokumentālajai filmai Palikt pa vidu Lubāna klānos, kas stāsta par pagājušā gadsimta 40. Gadiem, kad Lubāna apkaimē viens otru nomainīja vairāk okupācijas režīmi, un šovakar Latvijas televīzijā būs pirmizrāde viņas filmai. Tā gan, Gunta, saki, lūdzu, tātad filmas tapšanas procesā, cik mēs saprotam arī pašai, personīgi ļoti svarīga tēma, jo tā ir skārusi tavu ģimeni. Jā, tā ir manas ģimenes un manu tuvākās, manu vecvatāku ģimenes un tuvāko kaimiņu stāsta par to, kā viņi pārdzīvoja vairākas okupācijas, kas Latviju piemeklēja 40. Gados. Un tas man interesē, kas īsti notika, jo es biju dzirdējusi tikai pusvārdiem, īstas kopēnas nebija. Vēsturnieku darbos gaidīju un nesagaidīju, acīm redzot šī epizode par vienu vai vairākām mazām sāģām Lubānas klānos nelikās īpaši nozīmīgi vēsturniekiem izpētēji. Un tad man šķita, ka jāizpēta pašai, jānoskaidro, kas īsti notika un kā notika. Un kā tev izdevās tikt tuvāk tam visam, ko tu pat vēlējies? Vai tas bija kāda veida metodika vai rīcība, filmējot šo filmu, tev ļāva to izdarīt? Jā, mēs ar operatoru braucām pie cilvēkiem, intervējām, uzdevām jautājumus, centos izpētīt dzīves stāstus uzzināt, jo šobrīd jau pēc 70 gadiem ir ļoti maz vairs cilvēku, kas atceras to laiku, kas kaut kādā veidā bija pazīstami, plus paralēli milzīgi ietilpīgs darbs arhīvos, pētot krimināllietas, čekas krimināllietas un no tā veidojot kopā ainu. Jā, un tad trešais tas virziens bija darbam rekonstruēt to visu, jo padomju un arī vācu nacistiskās okupācijas laikā šīs oficiālās hronikas nedod patiesu vai vismaz kaut cik tuvu patiesībai priekšstatu par to, kāda bija dzīve, tur viss ir uzvaroši par uzvaru, mums viss ir labi, dzīve ir skaista, mēs cīnāmies, ejam uz komunismu vai uz trešo reihu. Un to, kā patiesībā cilvēki dzīvoja un kā viņi jutās, tas konflikts iezīmējas tajā oficiālajā un vēstījumā plus tajā vēstījumā, ko cilvēki šodien atceras un kā viņi atceras to laiku. Nu jā, un šajā vēsturiskajā atskatā un atmiņās mums arī visiem būs iespēja pakavēties bez 5:10 vakarā šodien Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Paldies, Gunta, par sarunu. Paldies arī noteikti par filmu, kas varētu būt interesanti, es domāju, daudziem arī Latvijas televīzijas skatītājiem. Palikt pa vidu Lubāna klānos dokumentāla filma, tās pirmizrāde šajā vakarā.